Jau 4. mācību gadu pēc kārtas skolā vēsturi māca kopā ar sociālajām zinībām. Taču no nākamā mācību gada vēsture kā atsevišķs mācību priekšmets varētu atgriezties, plāno Valsts izglītības un satura centrā. Mēs esam vienojušies kopīgā tikšanās, kurā piedalījās Izglītības un zinātnes ministrija, Valsts izglītības satura centra pārstāvji un Vēstures un sociālo zinību biedrību pārstāvji par to, ka priekšmets sociālās zinības un vēsture 1 tiek sadalīts divos atsevišķos priekšmetos – sociālās zinības 1 un vēsture 1. Kompetencijas balstītajā pieejā vēsture tika iekļauta citos sociālo zinātņu priekšmetos, piemēram, ekonomikā un politikā. Tas ir ietekmējis mācību vielas saturu, taču tas nav vienīgais trūkums. Tas pirmais trūkums ir tāds, ka standartā sasniedzamos rezultātos nav norādīts saturs, kas jaunietim beidzot vidusskola ir jāapgūst. Principā tas sasniedzamie rezultāti ir formulēti tā, ka tur ir noteikts prasmes, kuras viņam ir jāprot, bet nav noteikts tas tematiskais ietvars. Līdz ar to es kā skolotājs, strādājot skolā, varu izvēlēties tādu vēsturi, kura man ir ērtāka. Un šī brīža ģeopolitiskajos apstākļos šāda situācija nav pieļaujama. Skolotāji norāda, ka šī pieeja nedarbojas un izglītības sasniedzamajos rezultātos viņi neredz vēstures mācību saturu, vai arī tas ir ļoti minimāls, secināts vēstures un sociālo zinību skolotāju biedrības aptaujā. Šobrīd vēstures skolotājiem ir jāprot mācīt vēsturi, politiku, jurisprudentu, filozofiju, loģiku un ekonomiku. Līdz ar to tad skolotājiem vai nu jāpārkvalificējas, jāiegūst tās prasmes, kas attiec uz sociālo zinātņu un ekonomikas bloku apgūšanu, sekundārā lomā atstājot vēstures apgūšanu, nu vai gluži pretēji jāiet pretēji sistēmai, ko ieraugu, to mācu, mācu vēsturi un politiku ekonomiku atstāju citu kolēģu ziņā. Tā, piemēram, notiek Rīgas Hanzas vidusskolā, kurā Aleksandrs Lange ir vēstures skolotājs. Vienu priekšmetu māca vairāki skolotāji un dažādas tēmas pasniedz dažādi skolotāji. Ir sākta iespējamā satura veidošana, kas būs jaunajos priekšmetos, taču par to vēl būs jāvienojas un darbiem jānotiek ātri. Taču tāda vēstures mācīšana, kāda tā bija pirms jauno kompetenču ieviešanas, vairs nebūs, jo stundu skaits varētu būt divas reizes mazāks, redzējumu pauž Lange. Artūrs Oļševskis, Māris Jurgensons, Ints Ivans, Latvijas televīzija.